tāds, kāda ir tā dziesma? Būs laba. Es pat īsti nezinu, tā dziesmai nosaukt. Ar šī video palīdzību mēs mēģināsim sameklēt Latvijas robežās šīs dziesmas vārdu un mūzikas autoru. Tas ar tādu domu, kad atskaitoties AKLA, atskaitēs pēc konceptiem, ir jānorāda autors. Līdz ar to, es pat cik nezinu šai dziesmai autori, tad spēlēt kopā ar grupu kanapēm, mēs pat īsti nezinām, kas būtu jāpiemin kā dziesmas autors. Tāpēc, nu, klausieties un, ja kāds atpazīst dziesmas autoru, rakstiet, zvaniet un tā tālāk. Lūdzu, neaizej, durvis vērciet, neaizej, mums nav kur iet, palīdz, vēl būs nakts, lai mums tums uzsēts, vēl neaizej, vēl mirkli, vēl dāds. Sadeic man rokā, manā ugunī, baltā un karstā. Skurbums pāri līs, nav manos spēkos, šo uguni nodzēst tūlīt, varbūt, kad tā apdzisīs. Neatņem vārdus, kas skan. Neatņem to, kas jau mans. Kamēr vien pusnakts par mums tums uzsēts, vēl neaizej, vēl mirkli, vēl dāds. Varbūt, ka tā apzisīs Ugunī nodzēs ulīt, varbūt,